Eiropas Savienībā aptuveni 3 miljoniem cilvēku gadā tiek diagnosticēts vēzis. 2020. Gadā ļaundabīga audzēja bija par iemeslu 1,27 miljonu cilvēku nāvēm. Vēzis ir otrais izplatītākais mirstības cēlonis pēc sirds un asinsvadu slimībām. Daudz audzējis vēžus mēs varētu daudz sekmīgāk ārstēt un pat izārstēt, ja mēs laiks varētu atklāt šo audzēju klātesamību ļoti agrīnā stadijā mūsu organismā. Ir audzēji, kurus ar aci ieraudzīt nevar. Tie atrodas dziļi orgānos, tos nav iespējams aizsniegt ar invazīvām metodēm. Šāda audzēja ir piemēram hipofīzes neiroendokrīni audzēji. Hipofīzes audzēja ir audzēja, kas veidojās hipofīzes dziedzerī. Cilvēkiem tas ir lokalizēts smadzenēs, un šis audzējs augot mēdz pārproducēt dažādus hormonus, kas cilvēkiem veidojās dabiski, augšanas hormons, prolaktīns. Tanī brīdī, kad šie hormoni tiek pārproducēti, viņi var ietekmēt sistēmiski visu ķermeni un organismu un radīt ļoti nopietnas sekas cilvēku veselībai. Viens no veidiem, kā hipofīzes audzējs varētu noteikt, ir izmantot dažādus bioloģiskos marķierus. Mēs varam uz audzēju skatīties kā noziedznieku, un ko noziedznieks dara, viņš vienmēr atstās kaut kādas pēdas, un šīs pēdas ir tie biomarķieri. Un noķerot šos biomarķierus un apraksturojot viņus, mēs varam tā kā secināt kaut ko par šo audzēju vai slimību un saprast, kas tur iekšā notiek. Lai šādas vēža formas laicīgi diagnosticētu, ir jāizstrādā jauna veida biomarķieri. Veicot analīzes vairākā 500 pacientu, kopīgi sadarbojoties dažādām Latvijā un Lietuvā esošām zinātniskām institūcijām un slimnīcām, tika izpētīts, kādas kopīgas vielas šie slēptie audzēji izdala asinīs. Tā kā asins satur ļoti daudz un dažādas vielas, bija jāspēj atrast kopsakarības. Mēs esam jau atklājuši virkni šo te neinvazīvo marķieru, kurus ir iespējams noteikt no pacienta asinīm. Protams, ir nepieciešams vēl šos te pētījumus turpināt gan mūsu populācijā, gan atkārtot arī citās populācijās citur pasaulē, lai tiešām noteiktu un atrastu to piemērotāko veidu, kā nākotnē varētu kliniskajā praksē izmantot šos marķierus. Latvijā veiktais pētījums kalpos par pamatu tam, lai nākotnē izstrādātu precīzus biomarķierus hipofīzes audzēju noteikšanai. Ļoti iespējams, atliks tikai no cilvēka paņemt asins analīzes un viss būs skaidrs. Biomarķieris var pateikt, vai šim cilvēkam piemēram ir šis audzējs vai nav, vai terapija, ārstniecības metoda, ko mēs pielietojam, ir efektīva, vai viņa strādā vai nē. Un varam arī noskaidrot, kāds ir, piemēram, risks, ka šī slimība var atjaunoties pēc operācijas vai citas terapijas. Šis pētījums un zinātnieku atklājumi ir milzīgs solis agrīnai vēža diagnostikai ar biomarķieru palīdzību. Lūdzu Birziņš, Olavs Peršovics, Latvijas televīzija.